Re, viss ēters ir te! Pārdošanā esošie īpašumi no šā gada sākuma vairs nav jāpiedāvā pašvaldībām, proti tām vairs nav pirmpirkuma tiesība, to paredz jaunais regulējums. Un mērķis ir mazināt birokrātisko slogu, taču tas var veicināt negodprātīgu darījumu skaitu pieaugumu tirgu. Turklāt pašvaldībām šādi var paslīdēt garām stratēģiski nozīmīgi īpašumi, kas būtu nepieciešami pašvaldības funkciju nodrošināšanai. Pērn no 13 tūkstošu iesniegumiem tikai trijos gadījumos pašvaldības izmantoja pirmpirkuma tiesības. Tieši tāpēc Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija un Tieslietu ministrija nolēma neiekļaut jaunajā pašvaldību likumā šo normu, pamatojoties uz nerentabilitāti uzturēt šādu pakalpojumu. Zinot to, ka tas ir laiks, resursi pašām fiziskām personām, tad šķita, ka Tas ieguvums, šie trīs gadījumi, ir nu, tā šķietami nesamērīgi pret to 13 tūkstošu cilvēku skaitu, kuri vēršas, kuriem ir jāvērš pašvaldībā, lai šos darījumu dokumentus iesniegtu. Alternatīva, ko pašvaldības turpmāk varēs izmantot gadījumos, ja būs nepieciešams kāds tirgū nonācis īpašums pašvaldības vajadzībām, ir izmantot likumā noteiktās atsavināšanas tiesības. Taču Latvijas pašvaldības savienībai šķiet, ka jaunā kārtība tikai palielinās administratīvo slogu un finanšu ieguldījumus gadījumos, kad nu dien būs nepieciešama kāda strateģiski nozīmīga īpašuma iegāde. Pēc būtības pašvaldībai tiek atņemtas tiesības jau saulaicīgi iegādāties kādu īpašumu, kas ir nepieciešams pašvaldības autonomo funkciju veikšanai. Tikmēr Valmieras pašvaldībās saka, ka iepriekš reti izmantotas šīs pirmpirkuma tiesības. Man liekas, tagad pusotru gadu laikā divas reizes ir izmantotas. Viens bija tieši piekrītoši zemes gabals pie pludmales papašināšanai, labiekārtošanai. Arī pa ļoti zemu cenu bija šis gabals, un tāpēc pašvaldība arī izmantoja. Otrs bija arī kaut kādam turismu ceļam, bet tur to darījumu atsauc. Salkrastu pašvaldībā gadā izskata vidēji ap 200 iesniegumu atteikumiem no pirmpirkuma tiesībām. Pēdējo 3 gadu laikā vietvara vēlējās šīs tiesības izmantot divas reizes, lai iegādātos īpašumu katlu mājas izbūvei un parka izveidei, taču darījumi nenotika. Pašvaldībai šobrīd uz šo ir ļoti duālas sajūtas, jo no vienas puses mums būtiski atvieglojas ikdienas darbs, jo tas birokrātiskais sloks bija gan apjomīgs šo jautājumu izskatīšanā, bet no otras puses nu, mēs esam zaudējuši zināmu iespēju iegūt īpašumus, kas būtu nepieciešami pašvaldības, proti sabiedrības vajadzībām. Latvijas pašvaldības savienībā uzskata, ka atņemot šīs pirmpirkuma tiesības pašvaldībām, negodprātīgo darījumu skaits tirgū tikai pieaugs, gadījumos, kad pārdevēji mēģina apzināti norādīt mazāku īpašuma pārdošanas cenu, lai izvairītos no valsts nodevu samaksas. Tad tajos gadījumos, kad pašvaldība pieteicās uz šiem īpašumiem, tad ātri vien šie darījumi tika atsaukti un attiecīgi jau tālāk virzīt atbilstoši tam, cik tas īpašums maksā. Arī cik pirkuma tiesības nebūs, tad, nu, lai apietu nodokļu maksāšanu, tad, domāju, tur būs diezgan sāks, parādīsies par šiem darījumiem tiks maksāts pats summas, kas vienlaicīgi arī, nu, mazinās kadastrālās vērtības zemēm, jā, nu, un tā tālāk. Notāru prāt, šis aspekts negodīgos pārdevējus tāpat neapturēs, kā jau tas bija līdz šīm. Viņi tāpat norādīja, zemākas cenas vienkārši sadalīja darījumu divās daļās. Tā kā no sākuma vienā dienā pārdod vai nu pusi, vai 3/4, vai 9/10, un pēc kaut kāda brīža pārdod atlikušo īpašumu daļu. Diana Boltiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.